izmēģinājām brauciens var sākties. Kā veid gar? Braslā daudz ar ūdeni. Mauks skatīsies, kas notiek. Nāj. Būtu neprāts doties 440 km garā laiva braucienā, pirms tam neizmēģinot laivas un to ietilpību. Kādā augstā un saulainā aprīļa sestdienā saņēmāmies un noērējām 35 Braslas kilometrus. Pamāj, kamerai! Sapratām plusus un mīnus, mazliet arī apradām ar laivām. Tās mēs nopiekām tikai šoziem un tajās vēl neesam braukuši. Varētu pateikt, ka viss gāja no rokas, ja neņem vērā, ka krācējs mūsu laivās gāzās ūdens. Daudz. Ideāli! Parasti tādos gadījumos laivām tiek lietot tās augtie bruncīši. Mēs izrādījāmies pa daudz slinku nevarīgi, lai tos atrastu. Par to arī samaksājām savu cenu. Aiziet! Pat oliņas man ir slāpis. Nu, lūk, viņš mēģinājuma brauciens ir galā. Viss ir labi izdevies. Tā kā atliek tikai braukt. Un viss būs kārtībā. Edgars iepliek, bet nu, tas nekas. Kauja – Latvijas garākā un laivotāja populārākā upe. Tās kopkarums – 460 km, no kuriem 440 esam apņēmušies veikt arī mēs. Tek cauri Vidzemes augstienu uz Igaunijas pusi, tad pagriežas un uzņem kursu uz jūru. Mums ir atvēlēts 11 dienas, kurās jātiek līdz jūrai. Lielākā daļa laivotāji parasti veic 2 līdz 3 dienu maršrutu Gaujas Nacionālajā parkā. Arī mēs esam Gauju braukuši entās reizes, bet šoreiz mūsu interese ir nedaudz plašāka. No sākuma līdz galam. Hei, hei, Edgar! Jau! Nu va, esam nonākuši pie Gaujas. Tad mēs sāksim. Nu, īstenībā viņi vēl nav Gauja. Viņi ir mieru pīti vai mieru pīti? Mieru pīti ir. Nu va, tad mēs sāksim ceļojumu. Saliksim mantas visu. Tad jau pliedīsim. Te pa krūmiem. Gauja pie Zobola ezera ir aptuveni 2 līdz 3 metrus plats meliorēts grāvis, bet ar pietiekamu ūdens daudzumu, lai nebūtu laivas jāvelk un tās dibens nebūtu jāstrīķē pa grāvi gultni. Starp citu, Edgars pirms nedēļas bija izlūkošs šajā vietā, un ūdens esot bijis uz pusi mazāk. Mums laikam veicis. Davai, tiekamies jūrā. Pie jūrā! Jo. Gauj, saču! Nu ko, sākam mūsu ceļojumu pa Gauju. Būs labi. Visi izdarīsim. Tikai jāmočī. Tā Gauja augstpusē ir, jā. Nu te jau ir krujīs, te ir lielceļs. Taisnā līnijā līdz jūrai no šajienas ir tikai kā 90 km. Mums par prieku Gauja nav izvēlējusies ātrāko veidu kā tik līdz jūrai. Lai arī Gauja šeit nepiedāvā neko aizraujošu no aineviskā un sportiskā viedokļa, ir interesanti braukt apzinoties, ka tu brauc pa to pašu upi, kas gar tavām bērnības mājām tek kā 50 līdz 70 metru plata upe.
Jo pirmajos 5 kilometros reizes 10 mēs kāpjam ārā no laivas, lai tās vilkt ārā no upes un apiet šķēršļus, kas bija gan neizbraucam koku sagāzumu, gan neizbraucams caurteks. Nē, nu tad netaisam viss. Ir tā vieta, kur oficiāli sākās Gauja. No turienes parādīšu. Attek no alaugst, ezera mazāk Gaujiņa. Un tur aiz muguras. Tad mums sanāk, ka sākās oficiāli no šejienes ir Gauja. Tur vairs nav divu domu, Gaujiņa vai Mierupīte vai vēl kaut kas. Šitajā vietā sākās Gauja. No. Tātad mēs sākam no paša sākuma. No Edgara sākam gaujot? Jā. Ziet. Gauji mūs sagaida ar debru kokiem. Būs ko pacīnīties. Lūk, cik jauks skats ir. Šeit tagad debri mums ir mazliet piepalīdzējuši. Vairāk kā 2 stundas braucam. Jāsaka godīgi, Gauja šeit tiešām savdabīga. Ko līdz Gauja iet mežā, tā mēs cīnāmies ar koku sagāzumiem. Kā aiziet pļavās, mūs mīca pamatīgs vējš. Par relaksējošu braucienu to būtu grūti nosaukt. Upe mainās ik pēc kilometra. Brauc, man nebūs kur likties! Pirms pirmā ezera brēnkoša Gauja iet mežā, un tās kritums palielinās tieši tik daudz, lai lielākā daļa no straujtecītēm laivas uzsēdinātu uz akmeņiem. Par kritušiem kokiem nemaz nerunājot. Formula koks, akmeņi, laivi jāvēl krastā kļūst par ierastu rutīnu. Forši, forši, jā! Vasarā šeit būtu neizbraucams. Pirms pirmā ezera Gauja savelk šaurā starp niedrēm lavierējošā upītē, kas asiem pagriezieniem met desmitiem līkums,
kuras dažbrīd pat ar laivu knapi var izbraukt. Mēs gan par to īpaši nebēdājam, jo vairs tikai retu reizi nāks izkāpt no laivas. Beidzot esam sasnieguši ezers. Tas nozīmē, ka no laivas vairs ārā jākāpt nebūs. Līdz nometnes vietai mums jābrauc caur trīs ezeriem, kuriem Gauja tek cauri – Brenkūzes, Rīs un Ilzes ezers. Te ir vesela ezera virkne, kurai braucot cauri būtu vēlams paņemt līdzi kartu un kompasu, lai nesnāk apmaldīties. Pretējā gadījumā ceļojums var ieilgt. Jāsaka, ka bez kartēm šeit atrast izteks būtu diezgan problemātiski. Arī mēs Rīs ezera izteku ar pirmo reizi neatradām. Atraduši savu nometnes vietu Ilzes ezerā. Brauksim un skatīsimies, kur mēs varam apmesties. Pagaidām liekas, būs baigi labi. Nu lūk, tā ir mūsu pirmā nometne. Esam pie Ilzes ezera. Dieni pagājis, nobraucām tikai 12 km, bet nebija tie vieglākie kilometri, kādi varēja būt. Te ir mūsu apartamenti. Te ir Edgara istaba. Viens zvaigžu viesnīca. Un tālākajā stūrī ir mana istaba. Te mums ir laivas stāv. Tur lejā. Mums ir ezers. Es par diezgan ok. Man liekas, diena bija ļoti labi izdevusies, ne? Jo, superīgi. Tā kā viss kārtībā. Nu lūk, nu tā mēs te dzīvojamies. Tad te neiedziļināšos sīkumos. Mums, iedziļināšos gan. Redz, mums te taisās kartupeļi, sīpoli, burkāniņi. Te viss notiek, mums gumpīši žāvējās. Visādas tādas lietas. Nu tā, nu. Visu esam sagatavojuši, tā kā atliek tikai ēst, dzert ūdeni un atpūsties. Tiekamies rītdien, kad sāksim atkal nākošo posmu. Šodien viss ir labi, laiks ļoti labs ir, pārāk noguruši neesam, tā kā viss kārtībā.